Lobster eating him? Es domāju, lai mums šī nofilmē šodien vēl vienu reizi, kā mēs brauksim. Varbūt tās pēdējā. Pēc kā otrs reka jau marta pārtās pa zemi, melnās cigaretes rokās. Un visu tās skatām, lai ir gaismu. Tā kā šeit būs atkal kārtējā diena, interesanti, mēs šeit brauksim kaut kur citur. Neteikšu kur, bet viss zināsiet. Šitā! Tā mēs to purvulu plēšam. Palīdzēs izvilkt? Jā, es tā skatos, ka vajadzētu laikam tev kaut ko tur palīdzēt. Man jau te baili kaut kur kāpt. Nu jā, pipecas vienkārši uz līdzenas viesas paņēmu un te... Davai, mainamies, es ņemšu no aizmuguras. Tu kaut kā es nezinu, bet negāzēs, negribu. Piet! Sāksim pizdēt! Paga! Negāz! Vai ne? Oji, jopte! Sorry! Nekas... Zari! Rolis, bet dod kontentu. Ik rolis. Kaut ko tur purva kalna galā sēņo. Domā, ka dzērviņu laiks, bet purva laiks. Tā mēs te mocamies.
Honda. Nevar ielikt tādā tajā piektajā, jo vienkārši nav Honda pārmērtai. Thank you.
liek, ir ātrums. Uz piekto. Хрючина ебалда вот такой. Man ātrumu nav. Kas? Man ātrumu kloķis nav. Tāpēc vēl tik ātri braukt? Jā, es vienkārši pārliku tikai uz piekto, lai var pārbraukt. Tad to galīgi neinteresanti.
viņa hard variants ir super īsi. Vispār, ne, vispār īsi. Jā, jā, es ar tā patās, bļē, viņš pat... Kāda jēga, kad reāli, vispār nav nekāda... Jā, dubļi, bļē.